ir 2023. gada 5. aprīlis, konkursa otrā diena. Mēs atrodamies Ķipsalas izstāžu centrā, kur sacenšas profesionāļi no visas Latvijas. Šodien izšķiras visi rezultāti. It's absolutely fascinating to find everything at one place, so many skills, so many professions, so many young people running around with an interest, with an emotions. That's really fascinating for me. Tieši šeit mēs redzam ļoti labus piemērus, kā profesionāla izglītība, tas ir moderni, interesanti, aizraujoši. Būvniecība nav tikai ķieģeļi un kaut kādi celtniecības materiāli, bet tā arī ir zinātne, tas arī ir datori, tas arī ir datortehnika uz datortehnoloģijas. Gada vērienīgākais notikums profesionālajā izglītībā ir ne tikai prasmju, bet arī spriedzes pārbauda, jo šeit sacenšas labākie no labākajiem. Skills Latvija 2023 dalībnieki iegūst pieredzi, kas ir svarīga darba devējiem, lai novērtētu potenciālā darbinieka spējas. Ir skaidrs, ka Skills Latvija konkursantiem šī ir ieskrējiena josla stabilam karjeras ceļam. Es teiktu, ir ārkārtīgi būtiski, ka šādi pasākumi Latvijā notiek, un tā ir iespēja ieraudzīt vienkopus jaunos profesionāļus. Ja es būtu darba devējs, es noteikti nāku šeit lūkot jaunos speciālistus sev, savai organizācijai. Mani mērķi ir pierādīt sevi, pierādīt skolu, ka skola ir laba, un varbūt arī tik kādā labā uzņēmumā. Aizraujoša diena bijusi ne tikai dalībniekiem, bet arī apmeklētājiem, kuriem šeit bija iespēja iepazīt vairāk nekā 40 profesionālās prasmes. Divas dienas ar jauniem iespaidiem. Ir palielinājusies interese, jo visi grib kaut ko pamēģināt jaunu, kaut ko citu, jo tā pamatskola jau ir apnikusi, tie parastie priekšmeti gribas kaut ko radošu. Uz to viņi arī nāk jautāt un interesējās. Es ieteiktu atnākt apskatīties tieši visas iespējamās profesijas, lai izvēlētos savu profesiju nākotnē. Skills Latvija 2023 ir noslēdzies. Mēs sakām lielu paldies visiem dalībniekiem, skolotājiem, vecākiem, atbalstītājiem, visiem. Un jūs jau zināt, ka uzvar darītājs!